Draudzība vairāk nekā 10 gadu garumā. Draudzība starp divām pilsētām Skrundu Latvijā un Pelcamā Igaunijā. Draudzība starp divām tautām. Kā tas sākās? Vēl pirms novadu izveidošanās Skrunda meklēja sadarbības iespējas ar kādu sev lieluma ziņā līdzīgu pilsētu kādā no kaimiņu valstīm. Palīdzēja vēstniecība un ilgi nebija jāmeklē, nolūkotā Pelcamā piekrita sadarbībai. Un tā 2005. gada 12. oktobrī Latvijas vēstniecībā Igaunijā Tallinā tika parakstīts Skrundas un Pelcamā pilsētas Igaunijā sadarbības līgums. Līgumu parakstīja toreizējā Skrundas novada domas priekšsēdētāja Nellija Klenberga un toreizējais Pelcamā pilsētas domas priekšsēdētājs Jānis Ajauts. Sadarbības līgumus paredzēja veicināt abu pilsētu attiecības, savstarpēju saprašanos un draudzību starp Skrundas un Pelcamā iedzīvotājiem, palīdzēt abu pilsētu pašvaldību darbiniekiem, veicinot pieredzes apmaiņas ekonomikas, izglītības, kultūras pakalpojumu sfēras jomā, kā arī abu pilsētu iedzīvotāju personīgo kontaktu attīstību. Plānot un realizēt sadarbības projektus ekonomikas, dabas aizsardzības, sociālās aprūpes, kultūras, turisma un pilsētplānošanas jomā. Atbalstīt kontaktu dibināšanu un attīstīt sadarbību starp abu pilsētu uzņēmējiem, sabiedriskajām organizācijām, mācību iestādēm, medicīnas iestādēm, bibliotēkām, teātriem, kultūras iestādēm un sporta kolektīviem, kā arī regulāri apmainīties ar informāciju par pilsētas attīstību un svarīgākajiem notikumiem. Jāteic, ka šo 13 gadu laikā kopš noslēgts sadarbības līgums nereizi vien abās pilsētās pabijuši dažādu nozaru pašvaldību speciālisti, izglītības darba veicēji, kultūras jomas pārstāvji un sportisti, viesojušies arī uzņēmēji. Savas prasmes rādījuši arī amatiermākslas kolektīvi, dziedātāji un dejotāji. Skrundanieki iepazinuši igauņu mūzikas skolas audzēkņu meistarību. Tradīcijas iepazītas arī dažādu svētku laikā. Tā piemēram, Pelcamā 80 gadu jubilejas laikā tā laika Skrundas domas priekšsādātāja Nellija Kleinberga parakstīja draudzības un labas gribas deklarāciju starp Igaunijas pilsētu Pelcamā, Somijas pilsētu Kokemāja un Zviedrijas pilsētu Solleftu. Arī Skrundas svētkus nereizi vien kuplinājuši pelcamiešu dejotāji un dziedētāji, kas arī izbaudījuši tradicionālo nobraucību. Šai reizē raidījumā pievērsīsimies tām jomām, kuru sadarbība abām pilsētām veidojusies visveiksmīgāk. Tas ir sports, kultūra un attīstība. Kad Skrunda un Pelcamā svinēja sadraudzības 5 gadu jubileju, Igaunijas vēstniecībā Latvijā bija sapulcējušies abu pušu pašvaldības pārstāvi. Kādreizējais kultūras atašējs Latvijas vēstniecībā Igaunijā Gunters Godiņš un Igaunijas vēstnieks Latvijā Mati Vārmans. Viņš atzina, ka šāda sadarbība stiprina arī abu valstu attiecības. Pelcamā mērs Jāns Ajauts svinīgajā uzrunā atcerējās sadarbības sākumu un attīstību un sacīja, ka caur Skrundu Latvija Pelcamā cilvēkiem ir kļuvusi daudz saprotamāk. Tāpat kā Igaunijas Skrundaniekiem. Par ieguldījumu sadarbības veidošanā viņš pasniedza pateicības rakstu Skrundas novada pašvaldības vadītājai Nellijai Kleinbergai un Gunteram Godiņam, kurš stāvējis pie sadarbības veidošanās šūpuļa. Mūs uzaicināja Nellija piedalīties kādā pasākumā Skrundā tajā 2005. gadā, kurā mēs atbraucām vēstnieks Edgars Skuja, Helmuts Kalniņš, vietējais skrundietis arī un es. Un tad mums pēkšņi, nu es to negaidīju, bet uzreiz pēkšņi Nellija uzaicināja uz skatuves un mums bija jāpasaka, kas tā pa pilsēta būs, ar kuru jau ir viss cit kā sarunāts. Bet nebija nekas pilnīgi sarunāts, es vienkārši tā bija mana ideja, es stāstīju, ka būs Pelcamā, jo tur ir arī tie vīni un vispārējais, un ka tā ir ļoti skaista pilsēta un tā tālāk un tā tālāk. Visi aplaudēja un visi bija skaidrs, ka būs Pelcamā. Un tad es atbraucu atpakaļ. Uz vēstniecību un ar drebošām rokām un kājām zvanīju Pelcamā mēram, lai uzaicinātu viņu piedalīties šajā projektā. Nu, es ļoti cerēju, ka viņš neatteiks un tā arī notika. Un tā ir tā leģenda, ko es pēc 5 gadiem drīkstu stāstīt. Visas lietas nenotiek paši no sevis, tās rada un uztur cilvēki. Un tik cik mums abu pusēs ir šo interesentu nozerēs, šīs nozeres uzturēt aktīvā sadarbībā, tā arī notiek. Un ja par konkrētu lietu, tad es priecājos, ka mums ir labi sakari ar sporta organizācijām, sporta komandām, tradīcijas mums veidojas, tāpēc, ka mums ir tādi entuziasti abās pusēs. Es priecājos par kultūru, kad mēs viesojamies, dalamies pieredzē, jo mums ir tādi entuziasti. Un ar savu, ja man jautāt kāds, ko tu pati esi darījis, kā vienmēr sākot ar sevi, tad es priecājos, ka 100 Latvijas pašvaldību vadītāji ir iepazinuši šī pieredze Igaunijā. No Morvanet
Pelcamara un kohutavalt vedanud, et Pelcamā ļaudīm ir paveicies, ka Skrundi ir sameklējusi mūs, jo visas tās tikšanās reizes, kas mums ir bijušas, cilvēkiem paliek ļoti labā atmiņā. Es domāju, ka mēs esam iegūši vienādu pieredzi arī valstiskās neveiksmes. Mēs esam apzinājušies, ka esam ļoti līdzīgi. Mans akcents ir uz šiem infrastruktūras objektiem, un tas piemērs, ar ko mēs sākām, kādreiz bija, kas mums jāattīst, un pirmkārt jādara Igaunijas pusē Rupīte, kur tek cauri pilsētai. Un kad mēs rakstījām šo projektu, tad mēs sapņojam abas puses, ka mēs gan Ventas krastmalu, gan Igaunijas Upītes krastmalu saklopsim tā, lai tur vienkārši patīkam pastaigāties, atpūsties, interesants vīdes objekts. Tajā brīdī šo projektu noraidīja. Mēs pie viņa atgriezīsimies, pilnveidosim. Es domāju, ka mēs varēsim vismaz parādīt to konkrēto lietu, ja, kā šīs Upītes krasti izveidojas tad, kad mēs vēlamies un spējam to izdarīt. Ega nüüd tuleviku ette määratam praegu päris raske. Par nākotni ir ļoti grūti tā uzreiz pateikt, bet es domāju, ka mēs saglabāsim tās nozeres, kurās mums bija šī sadraudzība. Un ja mēs varētu teikt, ka Skrundi vai Pelcamā kļūtu lielāks, tad varētu domāt par citu veidu attīstību. Jāteic, ka tās kultūras saites, kas ir bijušas, turpināsies. Mēs esam vairāk skatījušies ziemeļu virzienā, bet būtībā arī jāskatās uz dienvidiem, jo tur mums ir arī labs draugs. Un ilgi par nākotnes sadarbības plāniem nebija jādomā. Gadu no gada Pelcamā pilsēta februāra beigās apmeklē skrundinieki, lai dalītos pieredzē, gūtu jaunus iespaidus un veidotu jaunus kontaktus arī sporta jomā. Abu pilsētu kopības sajūtu rada arī tas, ka pilsētu sporta veids ir volejbols, kā Skrundā, tā arī Pelcamā. Tāpēc bieži volejbolisti bijuši tie, kas pelcamiešu viesmīlību izbaudījuši vairāk kārt. Pirmā otrs prašuvali, būdēt skrundiski, ja gvariu, nezināju, pazvanīli, ja atvieta нет, и когда узнали, что принимают участие, с удовольствием приезжают побольше этих женских команд и мужских тоже, это хорошее. Увидишь, как другие играют, то все время между собой играешь и ничего не знаешь. Mums tādu gandarījumu dod visām meitenēm, ka mēs te tā varam parādīt, kādas mēs esam skrundinieces, jo pretinieces, nu diezgan sīvas mums tā brīžam iet punktā. Nu ir arī mums te savu līdzjutēji, jo redz, ka mums ir iekšā. Esam iekļuvuši godpilnajā piektajā vietā. Cīnījāmies, cerējām jau labāk, vienmēr var labāk, protams, bet nu, es esmu apmierināts, bišķiņ pietrūk mums brīžiem pietrūk servi uzņemšanu, un, bet nu, visā visumā esmu apmierināts un līmenis tiešām šeit ir labs. Tāpat Pelcamā viesojušies arī patruļkuģa P05 Skrunda apkalpe. Arī viņi piedalījās sportiskās aktivitātēs, draudzības volejbola spēlēs. Arī skrundenieces volejbolistas tāpat reizē devās uz Pelcamā volejbola laukumā, lai mērotos spēkā ar jaunietēm sporta skolas audzēknēm. Pārkot, pētie komanda! Ej, sveiks! Lāstās vajag skolare! Mūsu vecumam atbilstoši labi gājam. Tas pirmais sets bija tāds saspēlēšanās setiņš, bet otrajā jau mēs tīri tā neko. Pretnieces izskatās kāda vecākā sportskolas grupa, ja, bet nu, man ir liels prieks, ka man ir tādi pretinieki, ja, jo nu, mēs tā godam turējāmies. Daudz labi spēlē, vācu spēlē, šo to labi, mēs varam uzcelt kaut ko nogrūt. Patruļkuģa P05 komandas pārstāvji pēc spēles atzina, ka galvenais ir notiekošajā procesā iegūtās emocijas. Īstenībā bija aizrauša spēle. Būtu gājis sākumā, kā mums gāja beigās, būtu vēl labāki, bet tā visā ziņā interesanti ļoti patika. Bija labi. Pirmā reize tā, ka šodien mēs saspēlējāmies tieši laukumā. Pat nesanāca treniņas nekādas nekā. Tikai iznāca, tikai paspēlējām. Man ļoti iepatikās. Sen nebiju spēlējis volejbolu, bet jūtos labi. Tā ir draudzības spēle. Un pats galvenais, lai mēs spēlētu kopā. Sajūta ir ļoti labs. Kad šodien jūs atbraucāt, sirdī bija patīkams saviļņojums. Ļoti priecājos jūs atkal ieraudzīt. Mums ir valsts dzimšanas diena. Esmu jums ļoti pateicīgs par apciemojumu. Pirmais tikko 5. Gadā mēs noslēdzām šo sadarbības līgumu, tad jau 6. Gada janvārī, oktobrī parakstīju šo līgumu un janvārī jau pieaugušie devās ciemos izlūgājienā uz Pelcamā, uz starptautisku arī viņu organizēt turnīriņu volejbolā pieaugušajiem.
Un tātad tas jau janvāra otrā sestdiena, svētdiena bija parasti šeit sakrīt ar kultūras pasākumiem, jo tad mums ir kultūrai atskaites punkts. Kultūras namā bija tas koncerts, jā, bet nu, sportis devās uz turieni. Pēc tam maijā pilsētas svētki, tad mēs savukārt atkal aicinājām pretīm volejbolistu no Polcamā uz saviem pilsētas svētkiem, organizējām turnīrus. Un tā kā, un pēc tam arī ar bērniem, bet ar gadiem drusciņi varbūt tas pieaugušo sports volejbolā mums ir tā kā izsīts līdz ar to, kad nav šīs komandas patstāvīgas, tad, kad es strādāju pati vēl sportoju, tad mums bija stabila sieviešu komanda un bija arī vīri veterāni, kas tiešām aktīvi darbojās, tad tagad pieaugušo sadraudzība tik liela sportā varbūt vairs nav, bet bērni joprojām, un tagad atkal mēs esam uzaicināti jau maijā, atkal par nožēlu uz Krūnas pilsētas svētku laikā mazie bērni, meitenes un zēni dosies uz turnīru uz Palcamā volejbolā. Ikreiz, kad delegācija viesojas sadraudzības pilsētā Palcamā, palcamieši padomājuši par dažāda veida izglītojošiem un izklaidējošiem apskats objektiem, lai brauciens būtu pilnvērtīgāks ar jaunu iegūtām zināšanām. Tā piemēram, kamēr Skrunda vēl nedomāja par elektromobīļu iegādi, Palcamā ar tādiem jau pārvietojās sociālā dienesta darbinieki. Skrundanieki pabijuši arī vietējā kokapstrādes uzņēmumā, kas veidots 90. gados, un nu tas ir izaudzis par vērā ņemamu uzņēmumu. Uzņēmums sadarbojas arī ar Latvija Vikavūdi. Skrundanieki apmeklējuši arī Palcamā tipogrāfiju, kurā atrodas arī apgabala avīzes redakcija. Tiek iespiestas arī grāmatas, dažādi bukleti un suvenīri, piemēram, kastītes šokolādēm ar konkrētas pilsētas attēliem. Tipogrāfijā ir arī cieša sadarbība ar Valmieras tipogrāfiju. Tas, kā viņi īstenībā māk noturēt savu skolu, neskatoties uz to, cik ir grūti laiki, bērnu samazinājums, bet viņi ir pateikuši skolu būs tieši tāpatās kā mēs. Ja ir skolas, tā tad ir attīstība. Neskatoties uz to, viņi arī ļoti lielu naudu iegūt jauniešos un to, lai jauniešiem būtu šeit, ko darīt uz vietas. Arī kaut vai pēc skolas, kultūras namā vai kādā citā iestādē. Skrundanieki paviesojušies arī jauniešu centrā, kurš tāpis par Eiropas Savienības līdzekļiem. Te ir iespēja jauniešiem gan atpūsties, gan pavadīt brīvo laiku ar dažādām spēlēm, gan arī praktiski darboties. Centru iecienījuši arī bez darba palikušie cilvēki, kuri te brīvi var strādāt pie datoriem. Jāpiebilst, ka arī jauni izveidotais Skrundas multifunkcionālais bērnu un jauniešu iniciatīvu centrs tāpis iedvesmojoties un ņemot labos piemērus no palcamiešiem. Tas ir tāds ļoti liels iegūms, ka tu ar šiem cilvēkiem pirmkārt var dalīties, tu var sazvanīties, un ja mēs redzam, teiksim, virspusē kaut kur, kad mēs runājam par to, ka igauņi mums vienmēr ir priekšā, tad ir tā, ka dzirdī ir silti, bet mēs, protams, jebkurā mirklī zinām, ka mums ir patiesi cilvēki šeit Igaunijā, un mēs varam runāt gan par esošo situāciju, gan arī kā to uzlabot. Es, protams, varu runāt par šo pašvaldību līmeni, un mēs Skrunda esam pašvaldība ar 5200 iedzīvotājiem. Šis jaunizveidotais novads, šobrīd viņiem bija novada reforma, tātad tie 10 000 iedzīvotāji. Bet, nu, principā mēs esam līdzvērtīgi spēlētāji un mēs varam runāt par lietām, kas ir vajadzīgas. Tā piemēram, atbraucot šeit pirms kādiem 7 gadiem, mēs priecājāmies par jaunizveidoto jauniešu centru, jo tas patiešām bija tāds jaunums mūsu pilsētai, un mēs par to tikai sapņojām. Tad pienāca kārta, kad mēs saņēmām šo finansējumu, un mums bija jāizvēlas, kur veidot jauniešu centru. Tad es ļoti labi atceros sarunu ar iepriekšējo pilsētas mēru Jānu, kurš teica, Loreta, atceries, ka izveidojot lielu šo māju, jebkurā gadījumā uzturēšanas izdevumi būs ļoti lieli. Un tieši tādēļ varbūt arī mums šis jauniešu centrs ir vecajā kinozālē, jo patiešām šie uzturēšanas izdevumi samazinās, bet telpa, vieta un vispārējais ir lielisks, lai tur bērni un jaunieši varētu strādāt. Un tā, protams, ir saruna mēru starpā, bet jebkuru šādu sarunā aizķerās un tu, kārtojot lietas savā pilsētā,
ņem vērā to, kas jau ir izdarīts arī šeit, Igaunijā. Man patīk arī tas, ka mainoties arī mums šeit vadībai, arī tur nomainoties speciālistiem, tomēr atrodas vēl kāds no tiem cilvēkiem, kas saved viņus atkal kopā, iepazīstina un turpinā šī sadarbība. Un noteikti mums vajadzētu skatīties uz turismu, jo arī Igauņi labprāt ceļo tepatās pa Baltijas valstīm, un arī latvieši izvēlas skatīties uz Baltijas valstīm kā potenciālo turismu galamērķi. Un varu teikt, ka Igauņi jau īstenībā ir iesākuši ļoti labas lietas. Viņi ir nelielos aprakstiņus par Latviju, varbūt pat līdz Skrundē ir tikuši ar saviem aprakstiem latviski. Jo tur atkal cilvēkiem ir latviešu izcelsmes, teiksim, saknes, un tas atkal nostrādā. Lai gan Skrundas un Pelcamā pilsētas vēl nav īstenojušas lielus kopīgus investīciju projektus, tas nenozīmē, ka sadarbība attīstības jomā pilsētām nav. Starptautiskais projekts Rokdarbi norisinājās 2012. Gadā. Tā dalībnieces bija no Somijas un Igaunijas, savukārt no Latvijas tajā iesaistījušās meistaras no Skrundas, Kuldīgas un Alsungas novadiem. Mammai! Mamma taču jādīja, noteikti. Es nemācēju lasīt, bet es jau vādīju. Latvijas puse, teiksim, ir piesaistījusi šim te projektām trīs novadus, jo šie te visi trīs novadi ietilpst vietējās rīcības grupas Darīsim paši darbības teritorijā. Un ņemot vērā to, ka šim te, teiksim, bijušam Kuldīgas rajonam vai reģionam ir ļoti senas rokdarba tradīcijas un tautsdarba darināšanas, teiksim, vēsture, tad tikai viens otru mēs varētu vēl papildināt, sadarbojoties šādā te projektā. Dalība dod pirmkārt pieredzes apmaiņas starp rokdarbniekiem, starp valstīm, starp kultūrām kā tādām. Un šī te projekta galvenais mērķis ir šīs te rokdarbnieku kopienas satuvināt. Lai tuvāk iepazītu viens otru rokdarbu tehniku, projekta laikā regulāri notika viesošanās kādā no dalību valstīm. Viens no projekta mērķiem bija savas tradīcijas popularizēt pēc iespējas plašākai publikai. Tāpēc vizītes tika organizētas kādu svētku laikā. Šai reizē Pelcamā tika aizvadīti viduslaika pilssvētki. Šie mums ir tradicionāli svētki jau no 1994. Gada. Tātad tiek organizēti amatniecības tirdziņi, vietējie amatieru mākslas kolektīvi dzied un dejo, ir arī pils skrējiens. Pašu pili vācu ordenis uzcēla 1272. Gadā. 18. Gadsimtā pili pārbūvēja rokoko stilā, tad daži meistari nāca arī no Rundāles. Diemžēl 1941. Gadā pils nodega un tagad ir trupas, bet te ir arī muzejs, kultūra un māksla. Precīzi? Nu, es esmu izvēlējusies nu, dažādās tehnikās darbiņus atvest, piemēram, šīs te divas ir tā kā līdzīgas tehnikas, bet šeit ir ielasīta diedziņi, nu, tā īpaši Kurzemē raksturīga tehnika. Te ir tādas solvitītes un vilīši un lupatu deķīši un jostiņa, nu tā, dažādas tehnikas, ko mēs esam tā kā iestrādājuši un kas ir nu, kuldīgas Ocean studija ir raksturīgas. Mēs domājam, ka tas līns, tas varētu būt tas ejošākais, kā teikt, ziemeļu tautām Igaunijai un arī Somijam. Nu, suiti ir atbraukuši ar linu, ar koku, ar rotām, un tur vēl ir radījumi. Piedāvāju veidot tā tamborētu brošiņu. Būs tātad neliels apļveida tamborējums, kuru pēc tam var iestrādāt ar šo te nozīmējušu presi iekšā, un viņam ir ilglaicīgs smūš, jo viņš nenogružājās. Projekta ietvaros tā dalībnieces arī apgo jaunas prasmes. Šā reizē skolotāja loma bija igaunietēm, kuras mācīja četras dažādas auduma aplikācijas tehnikas. Vienā no grupām tā papsveikuma kartītis no dažādiem atgriezumiem, kas palikuši pēc šūšanas.
Uz kartona varēja sakombinēt dažādas krāsas un audumus, kā arī pogas. Kartītēs mēs lietojam visu iespējamo, kas paliek pāri no šūšanas materiāliem. Te nav vajadzīgas kādas īpašas prasmes, bet gan izdoma. Un katrā grupā ir pilnīgi atšķirīgi darbi. Tas ir interesanti. Šādas kartītes mēs veidojam pašvaldības vajadzībām uz dažādiem svētkiem. Cilvēki arī labprāt tās iegādājas. Te var iemācīties jaunas tehnikas, dalīties ar idejām, veidot jaunus kontaktus. Te ir arī mācīšanās starp dažādām paaudzēm. No somietēm varam mācīties, kā viņas organizē savu darbu pārdošanu, savukārt no latvietēm, kā senās tradīcijas tiek uzturētas dzīves, piemēram, tautiskā apģērba valkāšanā. Rokdarbu projekts ir vienīgais projekts, kas ir mums taps kopā ar Pelcimā pašvaldību, bet tur bija arī iesaistīta Somijas vietējās rīcības grupa, un tas ir vienīgais projekts, ko mēs esam kopā realizējuši. Tas nenozīmē, ka mēs neesam domājuši par dažādām jauniešu problēmām un arī infrastruktūras projektiem, taču vienmēr ir sagadījies tā, ka tā iespēja nav bijusi. Tā gadu no gada skrundinieki viesojās Pelcimā un pelcimiešu skrundā. Šis gads īpaši ir abām pilsētām un abām valstīm. Tikko Pelcimas pilsētas jaunieši viesojās skrundas karoga dienas sacensībās, un skrundas vokālais ansamblis Romance devās uz Igauniju, lai kopīgi sagaidītu Igaunijas simtgadi. Ceļš līdz Pelcimā ilgst aptuveni 6 stundas. Lai īsinātu laiku, autobusā katrs pildīja uzdevumu igauņu valodā. Tādēļ šie 5 cilvēki veltīs Igaunijas simtgadei savus teikumu, vārdu, dziesmu un mīlestību. Yes. Lanitlen teit esti vabarīgi sajanda āsta pēva puhuļ. Mums ir jāuzdava, lai Igaunija cik forši! Igaunijas simtgades svinību pasākumā tika izdzīvota Igaunijas neatkarības iegūšanas vēsture. Uzstājās amatieru mākslas kolektīvi un tika sveikti novada pārstāvji. Jaunais Pelcimā novada vadītājs amatā ir vien 4 mēnešus, bet jau iepazinis sadarbības vēsturi starp Skrundu un Pelcimā pilsētu. Šī sadarbība līdz šim ir bijusi ilgstoša un noritējusi veiksmīgi. Vēl pagājušajā mēnesī mūsu jaunieši apmeklēja Skrundu karogdienas pasākumā. Atgriezās bagātām emocijām, piepildīts, un tas ir ļoti svarīgi. Sākumā pat bija tā, ka katru mēnesi mainījām grupas un delegācijas, kas brauca viens pie otra vizītēs. Man ir prieks, ka attiecības ir saglabājušās dinamiskas, neskatoties uz to, ka šī komanda ir mainījusies. Skrundas novada domas priekšsēdētāja Loreta Robežniece atzina, ka šī sadraudzība ir īpaša, ne tik daudz politiskajā ziņā, bet gan cilvēciskajā. Mans novēlējums ir, lai tāpat kā Latvijas ļaudis, arī igauņu cilvēki novērtētu to vietu, zemi, kas mums ir dota un kas ir dota viņiem, jo reizēm varbūt, ka mēs tā kā pārējam tā pavirši pāri tajā dienā, jo mēs taču te dzīvojam, mums vajag, mums gribās, un tas liekas pašsaprotami. Bet man šķiet, ka es novēlētu, lai šī igauņu tautai līdz ar labklājību vienmēr pietiktu pateicība par to, ka viņiem šī zeme ir dota, un tas ir ļoti svarīgi. Simtgades svinībās satiktie cilvēki atzina, ka sajūtas šai svētku dienā ir īpašas un ka katram ir jāiemācās novērtēt un iemīlēt doto zemi, brīvo zemi. Es esmu priecīgs, ka svinam šo nozīmīgo notikumu. Esmu lepns par 3588 vīriem, kuri pirms 100 gadiem cīnījās par mūsu brīvību, īpaši par tiem jauniešiem, kuri manā vecumā gāja bojā šajā karā. Tas ir tas, ko mums vajag atcerēties, to, kas ir cilvēki atdevis savu dzīvību mūsu zemes vārdā. I think we are all very happy
Es domāju, ka mēs esam priecīgi, jo mums ir iespēja dzīvot brīvā valstī. Iespējams, šodien kāds saka, ka krievi un vācieši nāca mūsu zemē, šeit karoja, viņi iznīcināja mūsu mājas. Jā, tā tas bija, bet šodien mēs varam dzīvot mūsu valstī. Tas ir īpaši, jo ne visur pasaulē tā tas ir. Nu, ziniet, daudzi, kas pasākumā runāja, viņi teica taisnību. Mums tagad ir valsts, republika, tas visiem nav izdevies. Tikai vajag cienīt savu valsti, strādāt un kalpot savai valstī, saviem cilvēkiem. Martins Samušē sadraudzībā klāt bijis te no pirmās dienas un palīdzējis komunikācijā kā tulks. Viņš pēc pilsonības un piederības ir igaunis, tomēr dzīvo Skrundā un kalpo Skrundas evaņģēliski luteriskajai draudzei. Tāpēc atgriezties dzimtenē viņam vienmēr ir prieks, īpaši simtgadē. Tomēr Martins smej, tas ir tikai skaitlis. Galvenais ir tas, ko jūt tava sirds. Es domāju, ka šī sadraudzība ir sirds sadraudzība. Tā nav ekonomiska sadraudzība vai politiskā sadraudzība, bet tiešām tāda cilvēciska sirds sadraudzība, jo tāda pasaule mēs jau atradām sev daudz draugus, ir sadraudzības, varbūt pilsētas vai organizācijas no visas pasaules. Bet igauniem un latviešiem neskatoties uz valodas barjeru, tieksim tā kultūras fonu un tā vēsture ir vienāda. Līdz ar to šī sapratne un vienā viļņa būšana, ka mēs esam uz viena viļņa, tas ir ļoti svarīgi. Gan igauniem to saprast, gan latviešiem, nu, kad tu brauc tā kā uz ārzemēm, bet tu vari uzties diezgan tādu mājīgi. Ja viss izdosies kā plānots, pilsamieši Skrundu apmeklēs Skrundas novada svētkos. Simtgades koncertā Skrundas vokālajam ansamblim izpildot dziesmu igauņu valodā, asarām acīs līdzi dziedāja nevien paši igauņi, bet arī skrundenieki.